gādāt, lai jums trīs darbu izdodas veikt. Līgo vakars Jēkabpilī aizvadīts īsti tautiskā noskaņā ar brīvdabas izrādi skrotradienas silmačos. Skatītājus aizkustināja un smīdināja izcils aktieru ansamblis Ģirds Ķesteris, Elīna Vāne, Kārlis Neimanis, Ieva Puķa, Inta Tirole, Inese Ramute, Regīna Devīte un citi. Nu, gan tagad... Jā, Rīgu redzēs. Tev plakatiņu nav vieta, ja? Bodi grib atvērt, ja? Tvēli, tāli, visi pasitāji, visi pasitāji. Īpašs prieks vietējiem bija redzēt jēkabpilieti Dārtu Daneviču, kura izrādē iejutās Zāras lomā. Kad es uzzināju, ka 23. jūnijā mēs spēlēsim Jēkabpilī, tas bija uzreiz skaidrs, ka man ir jāpiedalās. Un man ļoti, ļoti patīkami ir tas, kas var saspēlēties kopā ar aktieriem no visiem Latvijas teātriem. Tas arī tāds pasākums, kas parasti bieži negadās. Ņemot vērā, ka šī ir brīvdabas izrāde, dzirdamību nodrošināja mikrofoni, lai gan bija daži momenti, kad skaņa pazuda, aktieri neapjuka. Es skanu. Jāce? Es neskanu. Skanēsi. Sara! Nu es skanu. Jāce, jā! Maiņ! Mana puki, mana buki! Interese par Blaumaņa lugu jaunajā izpildījumā bija ļoti liela. Krustpils saliņa bija cilvēku pilna, daudzi izrādi vēroja stāvot kājās vai sēžot zālītē. Skatītāji bija sabraukuši no dažādām Latvijas pilsētām. Joprojām aizrautīgi, kā skrodardienās, viss notiek. Un notikumi ir ļoti spraigi, un aktieru spēle ir ļoti laba, un viss ir saule, viss kārtībā. Izrāde ļoti laba. Patīk mums ļoti. Mēs jau sen gatavojāmies un gribējām redzēt šo izrādi. Nu, interesanti, kas no visiem teātriem salikt aktieri. Tā izrāde jau zināma vienīgi, ka nu, cik cits aktieru sastāvs un var skatīties katros jāņos. Man liekas, ka tas taisni tā, nu, tādu svētku noskaņu dod. Šajā iestudējumā īpašs notikums bija vietējo amatieru kolektīvu iesaistīšanās izrādē. Līgotājus tēloja dziedātāji no kora Unda un dejotāji no deju kolektīviem Pastalnieki un Kreidzburga. Viņi bija sagatavojuši vairākus priekšnesumus. Daudz izrādes skatītāji ir vienasprātis ar uzveduma producentu Niku Volmāru, kurš teica, ka latvietis bez skrodardienām nevar, tādēļ tās tiek iestudētas atkal un atkal jau vairāk nekā 100 gadus. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.